Re, viss ēters ir te! Esiet sveicināti manās mājās, manā dzīvoklī, kuras dzīvoju no 1937. Gada līdz 1950. Gadam. Šī ir mana pēdējā dzīves vieta, kur esmu bijis laimīgs, skumis, uzņēmis draugus, mīlējis un cietis. Aleksandrs Čaks, drēbnieka bērns, rakstnieks, savas zemes pirmais modernists, dzējas atjaunotājs, vajāts, cenzēts, no sirds trieks miris dzējnieks, vienmēr mīlēts, taču arī viņa mājās svinēti Ziemassvētki. Aleksandra Čaka ģimenē Ziemassvētku tika svinēti ilgāk nekā parastā, ierastā ritmā, un tie sākās 24. Decembrī un turpinājās līdz 7. Janvārim, jo Aleksandra Čaka māte bija luterticīga un tēvs savukārt bija pareizticīgais. Šogad ir ļoti īpašs gads. Pēc ļoti ilga gadu pārtraukuma Čaka muzejā vai Čaka mājās atgriezās īstie Aleksandra Čaka ģimenes Ziemassvētku eglīšu dekori. Daži ir no papjēmašē taisīti, bet viņas ir saglabājušās gandrīz 100 gadu garumā. Muzeja kolekcijā ir 87 pastkartes, kuras radi, draugi un paziņas sūtījuši Čaka ģimenei. Tā kā 20. Gadsimta 20. Un 30. Gados pastkarte bija kaut kas jauns un inovatīvs, tad dzejnieka māte Emīlija Lizete Čadaraine visas saņemtās pastkartes krāja un kārtoja speciālā albumā, kurš rūpīgu restaurātoru atjaunots jau no rītdienas atgriezīsies muzejā. Ir saglabājusies Aleksandra Čaka ģimenes recepšu klade ar pierakstītām ēdienu receptēm, un tur ir arī diezgan daudz Ziemassvētku. Laikā gatavojam ēdienu recepts, un tās arī mūsu izstādē var apskatīt. Viņas ir vienkārši interesanti, kā lasām vēl palasīt, izlasīt, apskatīt, kādus ēdienus viņi ir iecienījuši, ko viņi ir ēduši, vai vismaz mēs domājam, ka viņi ir ēduši, ja viņi ir pierakstīti ar roku. Vēsturi klusē par to, vai Čaks pats nesis eglis šī nama trešajā stāvā un vai pats rakstījis apsveikumu Ziemassvētkos, taču ienākot Čaka dzīvoklī vēsturi atdzīvojas, jo man dzīves vieta pašos centra mūros, kur dārs, viens puķu pocis uz ķebļa istabā un vāzē pērno viršu liela sauja. Aizejiet arī jūs, ciemos pie Čaka. Eva Heinsberga, Ince Ivans, Latvijas televīzija.